Šonedēļ jaunieši no četrām valstīm dzīvoja Talsu valsts ģimnāzijā un veido interesantus video par tēmu iekļaušana. Arī šobrīd man aiz muguras meitenes strādā, lai izveidotu daļu no sava video materiāla. Projekts Don't Mind the Gap aizsācies 2017. Gadā. Šajā laikā jaunieši, kuri apmeklē filmēšanas pulciņu Talsu valsts ģimnāzijā, jau viesojušies Beļģijā un Dānijā. Lai gan projekta galvenais mērķis ir apgūt video filmēšanu un montāžu, katrā valstī ir noteikta tēma, kas jauniešiem jāatspoguļo savos darbos. Beļģijā tika runāts par demokrātiju, Dānijā pētīja kultūras atšķirības un nu Latvijā strādā pie tēmas iekļaušana. Viņi pēta dažādas problēmas, kas varētu būt saistītas ar iekļaušanu no dažādiem skatpunktiem un no dažādu cilvēku stāstiem un pieredzēm. Un tad, kad mēs dosimies uz Čehiju, kas būs jau rudenī, tad viņi runās par digitālajām kompetencēm, IT lietām. Jaunieši strādā grupās un katra izvēlējās kādu konkrētu tēmu, par kuru uzņemt video. Tika intervēta ģimene, kura no Ķīnas pārcēlusies uz Talsiem, apmaiņas students no Vācijas, latvietis, kurš izaudzis Anglijā un nu atgriezies Talsos, kāda grupa veido materiālu par dzīvnieku patvērsmi un kā no tās paņem to mīluli iekļaut ģimenē, tāpat jaunieši sarunājās ar meiteni ar īpašām vajadzībām un cik viegli ir viņai iekļauties sabiedrībā. Viņi sadala atbildību, kurš par ko katrs ir atbildīgs, kurš vislabāk montē, tas uzņemās atbildību par montāžu, kāds varbūt ir intervētājs, kam labāk padodās, un ir kas no malas atkal kaut kādus mazos darbiņus izdara. Cik ilgi dzīvoja Anglijā? 8,5 gadus. Tie bija interesanti gadi, bet bija laiks atgriezties atpakaļ. Kā ir atgriezties pēc 8 gadiem tur? Ir tā interesanti, teikšu tā, jo es biju aizmirsis latviešu valodu, un tad daudziem bija jātulko, kas ir, bet interesanti bija. Mēs veidojam video par sievieti no Ķīnas, kura pārcēlās uz Latviju pirms 5 gadiem. Mēs runājām par to, kā viņai gājas ar iekļaušanos vietējā sabiedrībā. Viņai ir dēls, kuram ir 14 gadi, un viņa stāstīja, cik dēlam ir grūti iekļauties skolā un komunicēt ar skolotājiem. Viņa teica, ka esot bijis grūti, jo viņa ir no Ķīnas, kur ir pavisam citādāka kultūra. Latvija viņai bija pavisam jauna pasaule. Viņa neprata latviešu valodu, kas sagādāja papildus grūtības. Tikai pirms 2 mēnešiem viņa ir sākusi mācīties latviešu valodu. Visi projekta dalībnieki savās skolās apgūst video filmēšanu un montāžu. Talsu valsts ģimnāzijas filmēšanas pulciņš darbojas 2. gadu, kur lielākoties top video materiāli par skolas dzīvi. Jaunieši apgūst visu, lai izveidotu kvalitatīvu saturu. Tiek strādāts ar gaismām, skaņu, tekstu, rakstīšanu un stāsta veidošanu. Galvenais būtu varbūt mazliet ievirzīt to skolēnu tādos, neteiksim rāmjos, bet tādā pareizā virzienā, lai viņš paliek tik un tā radošs, bet tas gatavais video materiāls, ko no tā var dabūt ārā, ir tāds vērā ņemams jau. Un kā es viņiem arī saku, pat ja jūs studēsiet vēlāk kādu tādu zinātni, kas varbūt galīgi ne ar video tēmu ir saistīts, nav izslēgts, ka jums kursa darbs vai kāds mēdija darbs vai projektiņš, kas ir studiju laikā, tieši būs nepieciešams izveidot. Lūk, šeit ir šie te pamati. Ja? Tā kā iespējas ir ļoti plašas. Līdz šim es esmu jau samontējusi manu pirmo video, kas man līdz galam nepatīk, bet vēl ir daži knifiņi, ko pielabot. Un kā arī es zinu vairāk par gaismām, es zinu vairāk par skāņu, es zinu dažādas lietas saistībā ar filmēšanu un montēšanu. Šeit ir skolēni, kuriem ir pieredze video filmēšanā un daļa māk strādāt ar video apstrādes programmām. Mēs strādājam kopā un tas ir lieliski. Es vēlētos vairāk iemācīties par dažādām kultūrām, uzzināt par skolu sistēmām un apgūt video montāžu. Gala rezultātā tiks prezentēti vairāki dzīves stāsti 5 minūšu video sižetā, kur šajā reizē tiek veidots melnbalts, lai jaunieši varētu apgūt jaunas prasmes. Baiva Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.